Un tā Vaičele, ceturtais celiņš. Un, protams, galvenā favorīta šajā skrējienā ir Leiša Prūgerno. Protams. Šveicis. Eiropas čempioni 400 metru barjeras skrējienā. Nu, Guntai ir trešais labākais rezultāts šo sezonu starp šā skrējiena dalībniecēm. Arī Lea Sprungera mūsu ekrānos. Ceturtais šo sezonu. Vai trešais? Trešais. Personiskais rekords viņai ceturtais, jā. Tieši tā. Eiropas čempioni pagājuši gadu 400 metru barjerās, un Eiropas čempionātā telpās iepriekšējā 17. Gadā viņa bija piektā. Spāniete Bueno. 53.07. Gunta Vaičele 53.34. Nu, Gunta ir visjaunākā starp šo skrējumu dalībniecēm. Pavisam drīz 9. Martā. 24 gadi paliks. Iveta Putalovā. Slovākijas. Arī skrējas ātrāk par 53 savā karjerā. Un Matilda Helkvista, Zviedrija. Nu, viņa gan ātrāk par 54 metrā skrējas. Slovākija Putalova ir skrējas finālos, gan Eiropas un pasaules čempionātos telpās. Pieredzējis sportisti. Atgādināšu, ka Gunta Vaičele ir Eiropas 23 čempioni 2017. Gadā. Izcīnīja uzvaru 400 metru distancē Eiropas 23 čempionātā. No Eiropas čempionāta normatīvs bija 53. 90. Kvalificētos. Nu, es ceru uz ļoti veiksmīgu Guntas startu šajā Eiropas čempionātā. Nu, viņi nav daudz spējuši. 400 metrus. Ļoti labi nosarties satisdībās Čehijā. 300 metru distancē. Jā, tā telpās tāda populāra distance arī. Jā. Sākums labs, nekad Gunta nav bijusi īpaši. Ātra tieši distance sākumā, viņa stiprā puse ir distance otrā daļa. Sprunger un Bueno šobrīd skrējienu vadībā, kad līdz finišam atlikuši vēl pēdējie 100 metri. Gunta jāpacīnās, jāiziet garā Bueno. Bueno aizstāvās, bet to arī izdarīs. Gunta izdarīs, viņa ir pusfinālā. Gunta. Jā, Gunta tomēr es iespēju. Viņa... Un 52.48 Sprungers rezultāts. Būs ļoti labs rezultāts Gunta. Tā, varētu būt ātrāks, pavisam noteikti ātrāks par 53. Gunta ir personiskais rekords. Arī šis skrējiens bija ļoti ātrs, 52.46. Nu, jā, nu tur foto finiši jāpēta, kura bija otrā, kura trešā. Pilnīgi noteikti, vai Bueno, vai nu, man šķiet, ka tomēr. Nu, man jau arī tā šķiet. Gunta otrā. 52.46. 66. Jauns Latvijas rekords. Lūkjums. Jā. Viens no vecākajiem Latvijas rekordiem ir pārstāts. Tieši. Malec Gunta. Prieks par Guntu. No šādu rezultātu var arī finālā ieskaut. Jā, pusfināla būs sacensība vakar programmā. Jā, pilnīgi noteikti. 52.80. Jā, bija Itas Kļimovičs rekords, un tas rekords turējās kopš 76. Gada 22. Februāra. Vairāk nekā 43 gadus. Un Gunta Čudere šodien to labu. Gunta. Vaičele. Vaičele. Nu, gribas nosaukt tā iepriekšējā uzvārtā joprojām. Jā, Bueno atpalika tikai pa vienu simtdeļu. 52.67. Bet Gunta arī rezultāti visticamāk būtu tikusi, bet tagad mums vispār nav par uztraukties. Nu. Ko lai saku, pagaidām ļoti veiksmīgi startē mūsu sportisti šajā Eiropas čempionātā.